Pēc neatkarības atgūšanas Latvijas politiskajā dzīvē nebija svarīgāka jautājuma par bijušās PSRS karaspēku izvešanu no mūsu valsts. Latvijai atgūstot neatkarību, šeit bija 50 tūkstoši okupācijas armijas karavīru. Divus gadus kopš pirmās armijas daļas izvešanas no Salac Grīvas līdz pēdējās lidmašīnas aizlidošanai notika nepārtrauktas sarunas, strīdi un kompromisu meklēšana. Tik jauks tās sarunas pirmās bija. Krievija novērs padomes savienību, visu mēs izdarīsim, karaspēku tūlīt izvedīsim un vienmēr sakot, viss notiks. Un viss tas beidzās jau pēc pusotra mēneša, kad sarunas vadīja jau cits Krievijas. Bijušais PSRS diplomāts, tāds Sergejs Zotovs, tad mūs atkal aplēja ar augstu ūdeni. Tā kā tās dušas divas viena karsta un augsta, tā man prātā vēl šodien ir. Bija ļoti daudz un dažādu zemūdens akmeņu, kas parādījās, un arī Krievijas prasības mainījās un nāca klāt. Bija, teiksim, ļoti delikāti jautājumi, kas jārisina, bet, protams, jā, pamatmērķis bija izvest armiju un tas tika izdarīts. Sēžoties pie sarunu galda, vienmēr ir jābūt labai ticībai, ka tu šo procesu nobeigs. Lai arī sarunas par karaspēku izvešanu risinājušās smagi, visu pārliecību okupācijas armiju atstās mūsu valsti. Toreizējais valsts prezidents Guntis Ulmanis pirms 30 gadiem bija pirmais, kas saņēma ziņu, ka PSRS armija ir pametusi Latviju. Arī tā brīža valdības vadītājs Valdis Birkaus saka, ka notikušais bijis viens no nozīmīgākajiem pagrieziena punktiem mūsu valsts vēsturē. Viņa abi no prezidenta Edgara Rinkēviča šodien saņēma pateicības zīmes. Karaspēka izvešana sākās ar pašiem pirmajiem atmodas asniem. Es domāju, ka nav Latvijā neviens cilvēks, kas nebūtu tā vai citādi, domājis par to, kā ātrāk izvest svešas zemes karaspēku. Tas bija vēsturisks brīdis. Kad krustā sitēji un viņu sekotāji atstāja Latviju, bija spiesti atgriezties impērijā, savā impērijā. Valsts prezidents aicināja sarunu grupas dalībniekus stāstīt, pierakstīt un dalīties ar atmiņām, lai nepazūd nozīmīgās vēstures liecības. Visi tā laika lēmumu pieņēmēji arī apzinājās, ka vēsture ir diezgan kaprīza dāma un ka tā var izspēlēt dažādus, arī nepārāk patīkamus pārsteigumus. Krievijas armijas aiziešana Latvijā ļāva sākt cerīgo ceļu uz iestāšanos NATO un Eiropas Savienībā un pilntiesīgi atgriezties brīvajā pasaulē. Madara Līcija, Tuģis Jakubāns, Latvijas televīzija.